Bet šogad pirmā ērce Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā noņemta jau 21. Martā. Kā rīkoties, ja piesūkusies ērce un vai šos kukainus varam sastapt arī Gavas pilsētā, stāst Uldis Birziņš. Entomologs Valdemārs Spuņģis, velkot sev līdzi pa zāli baltu flaneļa sedziņu, cenšas pārbaudīt, vai Rīgā Torņukalnā ir sastopamas ērces. Pēc aptuveni minūtes pirmā ērce arī tiek atrasta. Šī ir vai nu suņa vai taigas ērce, viņas atšķiramas mikroskopiski tikai. Tās ir visas platītākās visā Latvijā un praktiski visos biotopos. Entomologs stāsta, ka visvēlāk Latvijā ērces ir novērots 30. Decembrī, bet visagrāk jau 9. Janvārī. Pateicoties klimata izmaiņām, viņas ir aktīvas burtiski visu gadu. Ērcēm ir īpaša nadziņa, kas tām labi ļauj pieķerties gan dzīvnieku kažokam, gan cilvēku apģērbam. Diemžēl ērces pārnēsā bīstamas slimības. Cilvēki var inficēties ar encefalītu. Aptuveni 20% Latvijas iedzīvotāji ir vakcinējušies pret šo kaiti. Tā ir bīstama slimība, kuras rezultātā var sākties roku vai kāju pareize vai pat pilnīga paralīze. Otra slimība, ko ērces pārnēsā, ir Lyme borelioze, pret kuru vakcīnas nav. Lielākā daļa cilvēku nesaslimst. Viņu imunitāte piesūcoties ērcei, lokālās šūnas ir pietiekami spēcīgas, lai pirmos ierosinātājus iznīcinātu, un līdz ar to cilvēkam nekāda klīnika neattīstās. Mazākam procentam attīstās lokālā forma ar sārtiem plankumiem, ko sauc par eritēmu, un tad ir jāiet pie ģimenes ārsta un jāsaņem antibiotikas, bet nav jātais nekādas analīzes. Un, protams, ir arī ļoti nopietnās izplatītās formas, kad nokļūst ierosinātājs baktērija Borrelia burgdorferi, rīnišķīgs nosaukums, bet liels posts asinīs. Tādā gadījumā var būt smadzeņa apvalka iekaisumi, sirds muskuļu bojājums un locītavu bojājumi. Un vēl ir arī vēlīnās formas, tās ir salīdzinoši reti arī ar locītavu bojājumu. Ja piesūkusies ērce, tad pareizrīcība būtu šāda. Ja cilvēkam ērce ir piesūkusies un mājās ir kāds spirtu saturošs šķīdums vai kaut vai degvīns, tad vats piciņā vai ne, ielēj šo degvīnu, uzliek uz ērces un jāpaturē kādas brīdis, jo ērce ir, nu, tā kā, lai viņa apreipst. Pēc tam ar pincete ērce var izraut. Galvenais to neaiztikt ar kailām rokām, jo pirkstos var būt mazi nemanām pušumi, kas ļauj baktērijām iekļūt asinīs. Ja ērce ir piesūkusies tā kārtīgi jau ar asinīm un galva viņa ir iekšā, tad viņu izņemt ir ievērojami grūtāk un iznāk tā, ka norauj to ķermeni un cilvēki bieži uztraucās. Vai tur palika iekšā? Tas taču ir tā kā skabārga, svešķermenis un nekur nevajag doties. Un neko viņa tur vairs jau saraustīta neievada, vai ne, ne vīrus, ne, un baktērijas vispār tā nenokļūst, baktērijas no zarnu trakta nokļūsta. Tāpēc vajag ļaut dabīgu organismam atgrūst šo te vai ne to, to mazo galviņu. Pēc tam, kad ērce noņemta, 2-4 nedēļas jāsako līdz savam veselības stāvoklim. Ja paaugstinās temperatūra, parādās galvas sāpes, gripai līdzīgi simptomi, tas var liecināt par encefalītu. Savukārt, ja ērces piesūkšanās vietā vai tālāk no tās veidojas sarkans laukums, tad tas var liecināt par Lyme boreliozi. Šādos gadījumos nekavēties jāvēršas pēc palīdzības pie ārsta. Uldis Birziņš, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.